piekritīsiet, ir sevišķi tie, kas strādā paši ar jauniem cilvēkiem. Tā tas stāstījums noteikti atsauca ļoti daudzas gadījumus no katra mūsu personiskās pieredzes. Nē. Es tiet uzdodu, lai gan projecēju uz citiem to, kas noteikti ar mani. Bet man katrā gadījumā tas izsauca atmiņā divus gadījumus, un es labprāt īsi ar jums padalītos. Tā arī ir daļa no mūsu pusauģa resursu centra pieredzes. Un viena lieta, ko es Magnus stāstā sadzirdēju, ir kaut kas ļoti līdzīgs, jo arī mēs, nu, principā, katru dienu pie mums nāk bērni un pusauģi ar datoru atkarības risku. Un liela daļa no tā, ko Magnus stāstīja, bija ļoti kaut kas pazīstams un saprotams. Un tas atgādināja, tas ļoti sasaucās ar vienu gadījumu, kurš atnāca pie mums pagājušā gada rudenī. Tāds puika, maz 14 gadi, bet nu, viņš iztījās tā uz 12, un mamma bija ļoti norūpējusies, ka viņš bija datoratkarīgs bērns kļuvis, un viņš spēlēja pa 6-8 stundām dienā, un mēs nebijām pirmā vieta, kur viņš bija nonācis. Un pirms tam viņam bija diagnosticēta vesela rinda ar traucējumiem, sākot no personības, beidzot ar uzvedības. Viņš bija saņēmis pietiekami daudz jau farmakoloģijas, psihofarmakoloģiskās palīdzības, un viņš nonāca pie mums. Pēc tam, kad viss nebija strādājis, un mēs izdomājām kaut kādu brīdi vienkārši pagaidīt, iedot viņam laiku. Un mēs sākām ar viņu runāt, viņš bija ļoti depresēts puisis, un viņš knapi kaut ko pateica un bija ļoti skeptisks. Un es viņu varēju saprast, nu, jo viņš bija jau no 7 gadu vecuma viss kaut kur vests un nekas nebija viņa dzīvē īsti mainījies. Un mēs izdomājam un viņu sarunājam tā, ka mēs aptuveni 10 minūtes parunāsim par problēmām katru nedēļu. Un pārējās 40 minūtes spēlēsim spēles, jo spēles bija tas, kas viņam patika. Un mēs sākām spēlēt spēles. Un es atceros to reāli vienu reizi. Nu, protams, ilgu laiku nekas nemainījās, mēs kaut ko spēlējām, viņam kaut kas patika, nepatika, bet viņš bija tāds, viņam bija hipohondriska noslieca, viņš tā ļoti uztraucās par savu veselību. Nu, kā jau bieži tādi trauksmaini bērni, un es vienreiz veikalā Rozes grāmnīca ieraudzīju spēli, kas bija saucās epidēmija, un tur bija aptur epidēmijas izplatīšanos tagad, un tu esi vienīgi, un es nopirku to spēli tieši ar to puiku prātā, un mēs sākām viņu spēlēt. Un tajā brīdī, kad viņš apturēja ebolas vīrusu, tas bija pirmā reize, kad viņš pasmaidīja mūsu laikā. Un tas bija kaut kas, nu, ārkārtīgi jauks. Mēs atradām to vietu, kas viņam patīk. Un tas bija veids, kā es iepazinos ar to, ko Magnus stāstīja par šīm spēļu komunām. Es pirms tam par to neko nezināju. Un mēs viņu aizverzējām lēnām uz turienu. Un tur viņš reāli, viņa vecāki nebija par to priecīgi, jo Dungeons & Dragons izmaksā diezgan dārgi, kā es sapratu, pēc tam tur jāpērk ar visu tās detaļas un tā. Bet puisis joprojām tur ir, un, protams, viņa dzīve nedaudz pamainījās. Savukārt, otrs tas, kas Magnus rezonēja, bija par to otru daļu, par to, kā mēs varam pusauģiem pašiem un jauniešiem dot to spēku un autonomiju. Tur savukārt drusku cits tās no pavisam svaigs no vakardienas. Mums bija arī pirms jau ilgāk laika atnācis tāds vecāks puisis, viņš bija 17 gadus vecs un no viens no Latgales reģioniem. Un tas, ko mēs varētu saukt par ļoti problemātisku gadījumu, viņam bija ne tikai datortelefons, viņš inicēja narkotiskās vielas, viņš bija visos iespējamos internātos un visās mums zināmajās iestādēs, kur nu strādā tur. Mēs zinām šīs slimnīcas, viņš visur bija, nu, principā pavadījis lielu daļu savas dzīves. Un viņu pie mums atveda kaut kā nejauši, kad viņš bija gadījies Rīgā vai atrasts vai klaiņojuši. Un es ar viņu vienreiz parunāju. Nu, un principā bija skaidrs, ka viņam jāatgriežās tur, kur viņš bija tajā brīdī, kurā no iestādēm nu bija ierakstīts. Pirms aptuveni mēneši man uzzvanīja uz telefonu nepazīstams numurs. Es pats sāku, viņš saka, čau, šeit tāds un tāds atceries man. Un saka, neatceros. Un viņš saka, nu kā es biju pie tīm tur vasarā? Un tu teici, ja gadījumā kas uzzvani? Un tagad ir kaut kas, es esmu Rīgā, es ļoti forši un tā. Un viņš bija dabūjis vietu palikt pie radiniekiem uz kaut kādu laiku, un mēs sākām arī strādāt. Un puisis bija viņš ir ārkārtīgi tāds pilns ar dedzību par spīti visam, kas ir gājis. Viņš atmeta, ne tikai viņš nav nu, narkotikas lietojis pusotru mēnesi, bet viņš atmeta pīpēšanu pēdējās 7 dienas. Un droši vien mēs saprotam, cik tas viņam prasa. Un ar tādiem puiši, man patīk, viņi slikti panest darbu kabinetos. Nu, viņi sēžas tāpēc, ka slimnīcas un viss pieredzes, un man ļoti patīk ar viņiem braukāt ar mašīnu. Viņi sēž blakus sēdeklī, skatās pa logu, un tad viņš var runāt. Un,
un stāstīt. Un mēs vakardien nobraukājām, jo, un vakardien pienāca ļoti slikta ziņa. Viņa radinieki, viņa liek ārā no tās dzīvesvietas, un viņam vairs nav kur palikt. Un mēs vakar braukājām, mēģinājām izdomāt, ko viņš varētu darīt. Viņš ļoti negrib atgriezties savā reģionā, jo viņš arī godīgi saka, tikko es tur būšu pirmajā dienā, tā es atsākšu lietot un viss. Un mēs braukājām, domājām, un tajās stundās, ko viņš man izstāstīja par savu pieredzi, par visām, tam viņš sauc par durkām, par visām ārstēšanām, par visām viņa pieredzēm, par pieredzi ar psihologiem, par pieredzi ar psihiatriem, pieredzi ar pedagogiem, ar sociālajiem pedagogiem. Viss tā informācija ir kaut kas tāds, ko es nekādā veidā nebūtu nekad dzīvē uzzinājis. Un no tā, ko es uzzināju no cilvēku, kurš šos pakalpojumus lieto tā brutāli runājot. Bet no otras puses tas atstāja ar kaut kādu tādu bezcerības sajūtu, jo mēs sapratām, ka īstenībā mēs neko viņam nevaram piedāvāt. Mūsu sistēma ir ļoti laba tādā ziņā, ka mēs ļoti mēģinām par to rūpēties par šiem bērniem, bet tajā gadījumā, kad viņam ir 17 gadi un viņš pats grib uzņemties atbildību par savu dzīvi, viņš to īsti nevar, jo mēs viņam nevaram... Mēs viņam nevaram piedāvāt dzīvot atsevišķi, viņam ir jāatgriežas mājās, mēs viņam nevaram piedāvāt darba vietu, mēs viņam nevaram piedāvāt neko no tā, kas viņam ļautu uzņemties pašam šo te atbildību, lai arī viņš ir gatavs to darīt. Un tur es ceru, ir tā mūsu vieta, kur mēs varam arī dzirdot vairāk par Islandas pieredzi un apmainoties, ko kā domāt šajā virzienā. Es labprāt pastāstītu jums īsi tad par to, ko mēs darām un kas ir pusaudžu resursu centrs un kas ir tā mūsu ideja, jo arī līdzīgi Magnus aprakstītajām iestādēm mēs esam kaut kāds mēģinājums radīt, nosacīt tādu pakalpojumu, kurš būtu tieši mērķēts uz pašu pusaudžu vajadzībām. Mēs sākotnēji radāmies, ka mēs par to sākām domāt bērnu slimnīcas psihiatrijas klīnikas kontekstā, ar domu par to, ka mums nebija, mēs sapratām, ka nebija īsti, ko darīt ar pusaudžiem, kuriem ir atkarība risks vai kādas atkarīgās uzvedības. Jo tas, kas valstī pastāv un tas, ko joprojām pastāv, ir ilgtermiņa slēgta tipa ārstēšanas, kas, droši vien mēs sapratam, ne visiem pusaudžiem ir, teiksim tā, pievilcīgs. Un man ļoti paveicās, mēs iepazināmies ar dr. Nikitas Barodo, un mums bija ļoti līdzīgās domās par to, kur jauniešu veselības aprūpē vajadzētu doties. Un tad mēs sapratām, ka mums ir jāpņem kaut kāds modelis no ārpuses, ka mēs īsti nevaram paši Latvijā neko radīt. Izdomāt, un nav arī vērts izdomāt to, kas citur darbojās pietiekami labi, mēs to sākām meklēt Anglijā. Šeit starp citu šī pasākuma kontekstā būtu interesanti, jo ka Anglijā tīrais tā iemesla, ka angļu valoda ir pieejama. Droši vien, ka mēs labprāt būtu skatījušies Ziemeļvalstu virzienā, ja būtu, noteiksim, iespēja kaut kā šos jautājumus risināt. Bet mēs atradām ļoti labu sadarbības partneri konkrēti Manchesterā, tādu līdzīgu veidu iestādi, kādu mēs gribējām redzēt Latvijā, un viņi bija ļoti atsaucīgi, viņi mums bez maksas nodrošina ar metodiskajiem materiāliem iesākumam. Un mēs 17. Gadā sākām tādu nelielu izmēģinājumu psihiatrijas klīnikas ieturēs, kas būtu sabiedrībā balstīts pakalpojums tieši pusaudžiem, kuri nonākuši atkarību riska grupā. 18. Gadā mums izdevās izveidot lielisku sadarbību, manuprāt, ar Labklājības ministriju, un Labklājības ministrija noticēja šeit ideja un sapratu, ka to ir vērts vismaz izmēģināt. Un mēs iesākām tādu pilotu projektā testēt to, kāds varētu darboties jau tādā plašākā mērogā un sākotnēji Rīgā. Šobrīd mums ir divi kabineti Rīgā. Viens atrodas bērnu slimnīcas vecāku mājā, un otrs ir ar slimnīcas nesaistītā vietā, Elizabetes ielā pašā centrā. Un mēs šobrīd tūlīt praktiski atvērsim filiālu Liepājā. Tad būs mūsu pirmā pieredze ārpus Rīgas reģionā, kāds varētu strādāt. Un vēl viena lieta, ko mēs arī šobrīd strādājam, iespējams, tas jau būs sadarbībā ar citu, bet mēs ieviesīsim līdzīgi, kā mums ir viena programma pusaudžiem ar atkarīgas uzvedības risku, tā mēs arī ieviesīsim otru programmu pusaudžiem ar depresijas un paškaitējumu risku un ar galveno mērķi mēģināt mazināt suicīdu, jauniešu suicīdu skaitu. Tas ir tā lielie mērķi, ko mēs gribam.
Savā uzstādījumā mēs sākām ar to, ka mēs gribētu, lai tomēr katram pusaudzim Latvijā ir pieeja tādiem pietiekam mūsdienīgiem garīgās veselības aprūpes pakalpojumiem. Un es domāju, labi sākt ar tādu lielu un ambiciozu mērķi, jo tad uzreiz ir... Pašiem ir drusku interesantāk darboties un ļoti interesanti skaities, kas ir tas labākais, kas notiek citur Latvijā. Magnus, starp citu, minēja Headspace. Mums izdevās, un Headspace, tiem, kas nezinu, ir Austrālijā ar Austrālijas jauniešu garīgās veselības aprūpes sistēma, ārkārtīgi tāda mūsdienīga un jauka. Mums izdevās ar viņiem iepazīties klātienē, un Headspace mums šobrīd atbalsta, un viņi ir atdevuši mums savu skrīninga tūļus, respektīvi, mēs savus klientus, mūsu skrīnings ir sarbībā ar Headspace šo te metodiku, kas arī parāda, cik patiesībā ir diezgan viegli nodibināt tos kontaktus un sadarbības, ja ir pietiekami augstas tā latiņa uzlikta. Un otra lieta ir tas, ka mēs gribējām, lai tā palīdzība tomēr pierādījumos balstīta, jo vēl vien šķiet tāda liela lieta, kas ir sevišķi garīgās veselības jomā un sevišķi ar jauniešiem, tas, ka iespējams pakalpojumi ir un reizēm ir diezgan daudz, bet nav īsti skaidrs, kāda ir tā efektivitāte. Un kāpēc dažiem jauniešiem viņus piemēro un kāpēc ne. Un bieži dažas pakalpojumus piemēro jauniešiem, nevis tāpēc, ka tas viņam vajadzīgs, bet tāpēc, ka viņi nāk no sociāli nelabēlīgas vidas vairāk nekā izvērtējot viņu veselības situāciju. Un restiet, šīs divas lietas mēs gribējām iedzīvināt un joprojām gribam. Tā īsi, lai parādītu, kur mēs redzam sevi tajā lielajā veselības aprūpes schēmā būtu, ja šajā piramīdā, kur, teiksim, četras sadaļas, nu, pirmā, kas ir visplašākā un skola un ģimenes ārsts, un ceturtā, kas būtu šaurākā, visspecializētākā, respektīvi slimnīca, šauras specializācijas nodaļas, tad mēs redzētu, ka sabiedrībā balstīti pakalpojumi tādi, kā mēs ir šajā otrajā sadaļā, mūsu uzdevums, tad ir gan samazināt to skaitu, kuri nonāk slimnīcās, kuri nonāk pie psihiatriskajā aprūpē un sniegt viņiem piemērotu pakalpojumu jau sabiedrības līmenī un otrs arī palīdzēt tiem, kur iznāk no slimnīcām un kur ir saņēmuši jau ārstēšanu vai kā, lai viņiem atgriešanās sabiedrībā būtu pēc iespējas teiksim, gludanāk, lai viņi nenonāktu pa taisno atpakaļ bez atbalsta. Un tad mēs priekš sevīm esam tā radījuši principā tāds piecus galvenos punktus, kā mēs redzam šādu veidu pakalpojumu. Tas pats galvenais droši vien par to ir tas, ka mēs ļoti, ļoti gribētu, lai pakalpojums ir pusaudžiem draudzīgs. Rekstīt, lai tas fokus ir uz pašu pusaudzi. Un tas, to reizēm ir viegli, reizēm ir sarežģīti izdarīt, piemēram, tādas lietas kā tēlu piekārtojums. Un kas ir lieta, līdz kurai varbūt bieži nemaz Latvijas situācijā nenonāk, nu dažādi iemesli dēļ, bet realitātē, piemēram, mēs esam sapratuši, un mūsu pusaudži ir sapratuši, ka telpai, piemēram, ir ļoti svarīga nozīme, un kāpēc arī bija ļoti svarīgi koncentrēties tikai uz pusaudžiem, jo, piemēram, ir sevišķi psihologi, tie, kas strādā, mēs esam novērši pusaudžiem, piemēram, ļoti nepatīk redzēt mazās mantiņas vai mīkstās, kas patīk bērniem savukārt smilšu kastēs. Līdz ar to mēs nevaram vienā un tajā pašā kabinetā konsultēt mazus bērns un pusaudžus. Nu, tāds ir kā nianses, bet tas viss ir. Un pateicoties tam, ka Labklājības ministrijums ir tiešām labs partneris, mēs varējām ievies šo kuponu sistēmu, atbalstu, kurā mēs varam ar tādiem it kā maziem, bet pusaudžiem ļoti svarīgām lietām viņus mudināt. Mums arī sadarbības partneri sabiedrībā, piemēram, kofeīns. Un mūsu pusauži saņem, teiksim, kofeīna kuponus par noteiktiem sasniegumiem. Līdz ar to viss tādas lietas, kas ir kā padara to viņiem relevantāk. Jā, tās metodas ir pierādījumos balstītas, vismaz mēs mēģinām ļoti. Un tā labā lieta ir, nākamēnes es arī pats dodos uz Vīnē bērnu jauniešu psihiatrijas kongresu, un tur mēs prezentēsim mūsu rezultātus pirmo reizi. Līdz ar to tāds, šķiet tiešām svarīgi iet uz to, lai tā metoda būtu pēc iespējas kaut kā sev attaisnot arī ciparos un pētījumos. Un mēs arī ievērojam riska samazināšanas pie, un šī droši vien ir tāda lieta, kur reizēm ir grūti paskaidrot sevišķi vecākiem, bet mēs neuzstājam uz to, ka jaunietim būtu jāatmet pilnīgi viss, pilnīgi uzreiz. Viņš var turpināt nākt pie mums un strādāt pats savā. Un tas attiecās gan uz, sevišķi tam ir jēga runājot par datoru spēlēšanu vai ēšanas traucējumiem, kur visu nomest nos nemaz nav iespējams.
Nu, tad līdz ar to mēs strādājam uz to, lai samazinātu risku uz jaunietiem pieņemamiem nosacījumiem, bet mēs neuzstājam uz to, ka viņam ir tā kā kaut kā pēkšņi visu dzīvi jāatrisina. Un, protams, komandas darbs un par komandu, kas mums ir stulītās pastāstījuši nākamajā, un mēs arī iesaistam procesā pusaudzes un ģimene, restīvi pusaudzes pats izvēlās savu sadarbības plānu. Kas ir tas, ko viņš no mums grib? Mēs reāli varam piedāvāt salīdzinoši daudz, bet pusaudzes pats izvēlās, kurš no tiem pakalpojumiem viņš izmantos. Man šķiet, tā ir viena no lietām, kas mums palīdz uzturēt viņu interesi un to, kāpēc viņi atgriežas pie mums. Lūk, tad kā mums pakalpojums ir būvēts? Viena lieta ir, ka mēs nodrošinām konsultāciju divu nedēļu laikā, un tas ir ļoti svarīgs uzstādījums, jo mēs zinām, ka ir sevišķi bērnu pusauģi jauniešu psihiatrijā šie gadīšanas laika Rīgā, piemēram, ārkārtīgi lieli. Reizēm tie var būt sasniegt mēnešus. Un tāpēc viena lieta, ko mēs ļoti gribam, ir, lai no pirmās zvana līdz konsultācijai nedrīkst būt ilgāk par divām nedēļām. Mēs varam arī nodrošināt konfidencialitāti, kas ir, un mums par lielu izbrīnu šis jautājums bija mazāk aktuāls. Ir mazāk aktuāls klientiem nekā varētu sākumā likties. Ir neliela daļa klientu, tāda grupa, kurai tas ir ļoti, ļoti aktuāli. Bet diezgan daudzi no mūsu klientiem mēs sadarbojamies brīvi tad ar skolām, ar, nu, protams, ar sociālām dienestiem, kas nepieciešams. Bet, nu, visi pakalpojumi ir bezmaksas, kā es minēju, pateicoties tam, ka mēs saņemam finansējumu no Labklājības ministrijas un klienti iesaistās tikai brīvprātīgi. Un, jā, tas par kabinetiem mēs jau parunājam. Kas ir tas, ko mēs varam nodrošināt? Mēs, principā, nodrošinām skrīningu, kas ir pietiekami svarīgi, ja mēs varam arī... Mēs diezgan skaidri varam jau pašā sākumā redzēt, vai nav gadījumā jebkurš no pusaudžu vecumposma garīgās veselības grūtībām, piemēram, depresija, trauksme, ēšanas traucējumi. Un mums ir bijuši vairāk gadījumi, ka mēs esam šādā veidā, piemēram, atklājuši diezgan agrus psiholoģiskos traucējumus, un restīvi mēs varam jauniet ātri nosūtīt tālāk, ja tas nepieciešams. Un tā specializācija mums, protams, nefarmakoloģiskā terapija, psiholoģiskā terapija, kur mēs piedāvājam pusaudžiem. Bet papildus tam mēs dodam piesaistas personu, restīvi tā ir viena persona, ar kuru pusaudzim visu laiku ir kontakts, un kas viņam ir pieejama WhatsAppā, kam viņš var uzrakstīt. Un šeit mēs esam ar robežām diezgan tādi elastīgi, es teiktu. Man pašam ir gadījumi bijuši, man raksta, nu, tos tarp brīvdienās un pietiekam vēl, un cieši tie, kas ir suicidāli pusauģi, bet šī iemesla dēļ mēs kaut kā mēģinam to paturēt šo iespēju. Un mēs piedāvājam suicīdu risku novēršanas intervences, kas ir intervences visai ģimenei, kurā mēs izrunājam šos te. Viss, un mums ir pieejams, kas ir ļoti labi, manuprāt, šādā programmā ir arī savs sociālais darbinieks un mentors, nu, kas mentors savukārt dara vairāk ielu darbu. Un mēs arī ļoti mēģinām virzīt uz to, lai tiktos ar jauniešiem viņiem ērtās vietās, ar tiem, kas nav gatavi nākt uz kabinetiem. Un mēs tiekamies kafēnīcās, parkos, bibliotikā. Tā, mašīnā. Bet ir atkal otra grupa, kurai ļoti patīk nākt tieši uz kabinetu. Un kuriem tas formālais process ir daudz terapeitiskāks, laikam. Jā, tā fleksibilitāte labi. Un mums ir atbalsts speciālisti, sports, fizioterapija un grupas. Un viena lieta, par ko es personīgi esmu ļoti, ļoti priecīgs, ka mums izdevās pēc pirmās pilota fāzes, mēs sapratām, cik ļoti vecāki iesaisti palielina to efektivitāti. Nu, it kā tāda banāla patiesība, bet praksē par to pārliecinātos mums izdevās atrast risinājumu ar finansētājiem, ka mēs šobrīd varam piedāvāt ne tikai grupu terapiju vecākiem, bet mēs varam piedāvāt arī atsevišķu psihoterapiju mūsu klientu vecākiem, ja paralēli saņem pusaudzes psihoterapiju. Un mēs redzam, ka tie rezultāti ir ļoti, ļoti labi un efektīvi šobrīd. Tad no tām grūtībām es pastāstīšu, kas ir jaunieši, ko mēs redzam, tie ir... Mēs esam risku novēršanas programma šobrīd, atkarības risku, un līdz ar to pie mums atved praktiski visus ar aizdomām par datoru, telefonu vai vielu alkoholu lietošanu. Bet līdzīgi, starp citu kā Magnus, ļoti interesanti arī stāstīt, tas parādījās tajā stāstā, ka tā atkarīgā uzvedība vienmēr par kaut ko citu.
Un mēs to arī savā pieredzē ļoti labi redzam, ka tas ir par kaut ko citu, un visbiežāk tas ir par, par pusaudžu vecumposmu garīgās veselības grūtībām. Līdz ar to mēs it kā uzņemam pusaudzi, kuram ir šī atkarīga uzvedība, bet pēc tam tas, ar ko mēs strādājam, ir visbiežāk tie ir depresīvie trauksmes, traucējumi, pašnāvības domas, grezīšanās, protams, mums ir diezgan daudz. Mums ir ēšanas traucējumi, kur mēs strādājam kopā ar slimnīcu. Nu, un, protams, tad ir sociālā riska bērni, kas klaiņojošie agresīvā uzvedība un vardarbības. Tā no tādām interesantām lietām, kas pie mums ir parādījušies, mums ir divas klientes bijušas ar zakšanas atkarību, ko mēs arī klasificējām. Tad kleptomānija mums ir, nu, protams, jaunās lietas internetu pornogrāfijas atkarība, un pie mums diezgan daudz proporcionāli ir seksualitātes jautājumi un dzimuma disforijas gadījumi, kuriem mēs arī šobrīd domājam iespējams veidot atsevišķu programmu, tāpēc, ka tā ir ļoti aktuāla lieta, izskatās, un, un pusauģis kaut kādā veidā uzticās mums ar šo. Un, protams, lielākais lepnums ir tie, kas piesakās paši. Mēs izveidojām nu, nelielu tādu informatīvu kampaņu pagājušā gada beigās. Ar tādu domu apstīties, vai reāli būs kāds pusauģis, kurš pats varētu piezvanīt un pateikt, ka viņš grib. Un par pārsteigumu bija tur, un tas skaits starp citu auga. Mēs redzam, ka tie pusauģi, kas no mums aiziet atpakaļ uz klasēm, ja viņiem ir bijusi laba pieredze, tad no tās pašas klases pie mums atnāk vēl kāds. Un galvenokārt pie mums piesakās datoru atkarības un identitātes pusauģi no tiem, kas ir paši pieteikušies. Lūk, tas, ko mēs varam piedāvāt, mums ir šobrīd 18 speciālistu komanda, un tie ir sākot no... No medicīnas speciālistiem, ārsts psihiatrs, narkologs, pieminētiem mentori, psihologi un psihoterapeits, sociālais darbinieks, fizioterapeits un brīvprātīgie partneri. Tie dati mums ir par pagājušo gadu, kurā mums vajadzēja apkopot vairāk nekāsies 5 klientus, un jaunākiem mums ir 11, vecākiem ir 18 gadi, un mēs šobrīd domājam iespēju piedāvāt programmu vecākiem, kuriem ir jaunāki bērni, kuriem ir no 6 līdz 11. Un tā būtu intervences, kas būtu tikai uz vecākiem vērsts, lai palīdzētu vecākiem likt robežas šajos datoru atkarību jautājumos. Un tās tendences, ko mēs redzam, ir ļoti līdzīgas citām Eiropas Savienības un droši vien līdzīgas ar Islandes kaut kādā ziņā, ka pieaug tehnoloģija grūtības. Protams, gan jāaptur vērā, ka šie Rīgas dati mums pagaidām tikai. Un mēs arī labi redzam, ka sociāli nodrošinātākās ģimenēs būs lielāks risks no tehnoloģijām, un sociāli riska ģimenēs būs lielāks vielu atkarības risks. Vismaz tā mums šobrīd tas izskatās dalās. Ja, un šie bija rezultāti, ko mēs iesniedzām beidzot 18. Gada pilotu, un tad no mums tajā brīdī saņēma pakalpojumu vienlaicīgi 33 pusauģi, 17 mēs bijām izrakstījuši, mēs sākām maijā un šī decembrī apkopojām datus. Un 8 no visiem bija tādi, ar kuriem mums neizdevās uzņemt kontaktu. Nu, principā mēs redzam, ka 8 no 10 turpina sadarbību brīvprātīgi, un tas šajā nu, nozarē ir, manuprāt, ļoti labi dati. Un tas, kā mēs mērījām savu efektivitāti, tad bija behaviorālie mērījumi. Mēs prasījām ģimenei un speciālistam vai novērojams izmaiņas uzvedībā. Problemātiskajā. Un 86% atzīmēja, ka ir novērojams, un aptuveni pusi uz pusi tad dalījās no ievērojuma uzlabojuma vai neliela uzlabojuma. Mums ir arī lieli plāni nākotnē, par kuriem varbūt kādā citā reizē. Katrā gadījumā vismaz mūsu pieredze arī rāda, cik ļoti svarīgs ir sadarbības partners un cik ļoti svarīgs ir politiskais atbalsts, lai mēs kaut ko varētu izdarīt. Jo lielā mērā šīs te mazās lietas, un kas arī man bija pārsteigums, bet pat vismazākais, tas, vai mēs varēsim pusaudzim iedot kuponu, vai mēs varēsim viņam nopirkt grāmatu, piemēram, tas ir ļoti, ļoti atkarīgs no tā, kā sadarbības partners finansētājs izprot, cik labi un cik lielā mērā ir gatavs nu, būt fleksibls šajās lietās.